Draugi, esiet sveicināti Elizejā domu improvizācijās. Ir piektdienas vakars, pulksten 7, un kā esat pamanījuši, esam atpakaļ tiešraidē. Bet tas nenozīmē, ka vasara būtu beigusies. Nē, vasara rit joprojām pilnā sparā, un tam liecinieks ir arī kāda muša, kas ir ielidojusi Elizejas studijā, tā kā, ja gadījumā jūs viņu pamanāt, tad zināt, ka tas ir trešais sarunas dalībnieks šajā vakarā. Bet tēma gan šajā vakarā pietiekami nopietna, proti parunāsim par ticības apliecībām. Reiz, tātad pagājušā reizē šķiet vai kādā no pagājušām reizēm runājot par garīgo praksi, proti dievkalpojumu, pieminējām arī ticības apliecību. Un konstatējām, ka ticības apliecība ir ļoti sena vēsture, tā ir tikusi izmantota kristīgajā baznīcā cauri gadu simtiem, nu, ja ne teju gadu tūkstošiem, gan drīz vai varētu sacīt, un ir vērts mazliet šajā tematā iedziļināties. Uzreiz gribam jūs iedrošināt rakstīt savus jautājumus, ja gadījumā, un pārsvarā droši vien mēs vispirms pievērsīsimies apustuļa ticības apliecībai, jo šķiet tā ir viena no izplatītākajām ticības apliecībām vismaz līdz šim dievkalpojumos protestantiskajā, luteriskajā baznīcā. Pievērsīsimies pamatā apustuļa ticības apliecībai, un ja jums ir kādas neskaidras vietas, piemēram, tajā, ja jums ir kādi neskaidri jēdzieni vai kādi neskaidri koncepti, kas ir izteikti ticības apliecībā, tad mēs lūdzam jūs šeit komentāros rakstīt, mēs vērosim komentārus un mēģināsim uz jūsu jautājumiem atbildēt. Jo vismaz manā mācītāja darbā daudz gadu garumā, es esmu saskāries ar to, ka ticības apliecība, kuras uzdevums sākotnēji bija paskaidrot ticību citiem cilvēkiem, tagad nu ir tā, ka pati ticības apliecība prasās pēc skaidrojuma. Ticības apliecība, šis latviskais formulējums, varbūt neizsaka dziļāko būtību tam tekstam, par kuru mēs šovakar gribam runāt, un tāpēc droši vien ir vērts pieminēt, ka krievu valodā ticības apliecību parasti dēvē par simval veri, kas ir tātad ticības simbols, un šim vārdam simbols jau uzreiz ir kādas dziļākas nozīmes, par kurām mēs tulīt parunāsim, un arī, teiksim, ticības apliecību, vismaz apustuļa ticības apliecību, mēdz dēvēt par kredo latīņu valodā, no pirmā vārda es ticu, bet arī ticības apliecības principā dēvē par konfesio, es atzīstu vai es apliecinu. Un, manuprāt, gan šis krieviskais vai no grieķu valodas aizgūtais vārds, gan arī latīniskie vārdi paskaidro mazliet dziļāk, kas ir domāts ar šo jēdzienu vai vispār ar šo tekstu ticības apliecību. Jo vārds apliecība latviešu valodā izklausās pēc vadītāja apliecības vai kādu kursu beigšanas apliecības, bet tur taču ir pamatā tam visam kaut kāda daudz dziļāka nozīme. Man liekas, ka jāsāk ir pat vēl viena maza solīta atpakaļ jāpaspēr, proti mēs ļoti bieži runājam par kristīgo ticību. Jā. Un kādreiz cilvēki saka, nu jā, jūs kristieši tur ticat, mēs tur, nezinu, kādas citas filozofijas vai reliģijas pārstāvi, nevis ticam, bet tur praksē piedzīvojam un pārdzīvojam lietas, un līdz ar to mums nav jātic, mēs vienkārši zinām, kā ir. Un te ir vērts atgādināt, ka kristieši vienmēr ir uzskatījuši, ka Dievs šajā pasaulē aizvien turpina darboties, šī pasaule nav pabeigta, un lai mēs varētu tā pa īstam saprast, kurp viņa virzās, mums ir jāspēj, nu kā lai saka, redzēt vai kaut kā nofokusēties uz to, kas ir nevis šajā brīdī vienkārši jau kādas šobrīd ir mūsu attiecības un pasaules uzbūve, bet jāmācās tā kā lūk ieskatīties nākotnē. Un tas ir tas labākais veids, kā saprast, kāpēc vispār kristieši runā par ticību. Viņi runā par to, ka dažas lietas mūsu dzīvē var sākt notikt savādāk, un mēs varam piedzīvot kaut kādas ļoti būtiskas garīgas pieredzes tieši tad, ja mēs ticam, mēs uzticamies, mēs lūk, savā kaut kādā pārliecībā spējam pacelties pāri tam, ka vienkārši konstatēt, nu, ka viss ir tā, kā tas ir, mēs redzam vai
gribam cerēt, ka caur Kristu mēs esam ieraudzījuši to Dievu valstības ideju, to nākotnes ideju, to, kas un kāds vispār Dievs ir. Respektīvi, ticība kā vīzija, ticība kā atklāsme, kurai mēs uzticamies, kurai mēs ļaujamies, kura mūs vedina uz priekšu, uz kaut ko, kas vēl šobrīd nav gatavs un līdz galam realizējies. Tieši tā, piemēram, vēstule ebrejiem arī definē, kas ir ticība, tā ir stipra paļāvība par neredzamām lietām, un runa nav par to, ka mums ir vienkārši jātic kaut kam nebūt, bet runa ir par to, ka tas, kas vēl nav redzams, tas, to mēs sākumā uzticamies, ka tā varētu būt, un tad mēs varbūt, jā, arī vēlāk paši to piedzīvojam. Tas ir mazliet līdzīgi kā Tad, kad Jēzus aicināja savus pirmos mācekļus, viņš vienkārši teica, nāciet man līdzi, es jūs darīšu par cilvēku zvejniekiem, un ir pilnīgi skaidrs, ka viņiem droši vien tai sākumā nu, ir ļoti aptuvens, lai neteikt nekāds konkrēts priekšstats par to, ko šī sakošana nozīmēs. Bet viņi lūk uzticās, kaut kas tajā Jēzus balsī ir tāds, ka viņi uzticās, ka tur ir vērts meklēt, tur ir vērts iet līdzi, un tad tas, kam viņi sākumā ir ticējuši, vienā brīdī kļūst par realitāti. Un tāpēc, man liekas, kristiešiem ir bijis vienmēr svarīgi šo ticību kaut kā arī tai skaitā formulēt, arī tai skaitā lūk jāapliecināt. Nu jā, respektīvi, tā ticība nav vienkārši ticība kaut kam, ko mēs, kā tu teici, neredzam, kas vienkārši eksistē šobrīd šajā brīdī, bet ticība kaut kādam iznākumam, uz kuram mēs virzamies pretī, kurš vēl šobrīd ir tikai kā potenciāls. Un arī tai skaitā vienmēr mūžīgā lielā kristiešu problēma vai pārliecība, ka tā ir problēma mūsu priekšstati par Dievu, par pasauli, ir ļoti ietekmēti no tā, ka lūk, mēs piedzimstam kā mazi bērni, mēs esam ārkārtīgi atvērti, ko mums apkārtējie māca, kāda ir mūsu līdzšinējā pieredze. Līdz ar to ticības apliecība ne tikai skatās nākotnē, lai gan arī to, kā mēs runāsim varbūt, bet viņa mazliet mums arī atgādina, par ko vispār ir stāsts, vai ne, kā mēs skatāmies uz Dievu, kā mēs skatāmies uz pasauli, un šeit jau es pietuvojos, kāpēc mēs atļāvāmies to palikt zem rubrikas ticības apliecība kā garīgā prakse, ka tiešām, ja es, piemēram, domāju pats par savu dzīvi un pieredzi, tad pavisam noteikti. Pirmās reizes, kad es esmu piedalījies, es tā mēģinu atcerēties dievkalpojumos, ir pilnīgi skaidrs, ka es šo tekstu mēģināju lasīt no lapiņas līdz ar visiem. Vai es viņu sapratu, vai es viņu līdz galam sapratu, tobrīd noteikti nē, vai es viņu šobrīd saprotu pilnīgi līdz galam, droši vien arī nē, bet tieši tas ir tas interesantais, ka kristīgā ticība ir ar kaut kādām ļoti konkrētām aprisēm. Un tā sagaida no manis, ka es mācīšos nevis tagad vienkārši visu, kas man ienāk prātā, saukt par kristietību un jebkuru savu ideju saukt par kristietību, bet ka viņai tomēr ir kaut kāds mugurkauls, kaut kāds ietvars. Respektīvi, formatējošs ir šis uzdevums ticības apliecībai. Jā, viņa formē mūs. Jā, viņa dod šo virzību. Jā. Tātad izpratnes pamatu ieliek, kuru tad mēs komentējam un visas dzīves garumā īstenībā mēģinam aptvert. Bet viņa arī mūs formē, kā tu pareizi saki, veido kā kristiešus, kā kopību. Tāpēc ļoti bieži ticības apliecība lieto tieši dievkalpojumos, plašākā nozīmē tieši saistībā arī ar sakramentiem, ko mēs arī esam apskatījuši jau kādos no vakariem. Nu, tātad tas ir viens cits starpā nevis tikai personisks tāds moments, ka es tagad apliecinu sev kaut ko, lai gan arī tam ir nozīme, bet tas ir arī tāds iekļaušanās instruments. Jā, es atceros tādu ļoti konkrētu piemēru. Pirms daudziem gadiem apciemojot kādu vecu cilvēku, kuram jau bija tādas vecuma pazīmes, kā tāda varbūt neskaidra domāšana un neskaidra uztvera, tad mirklī, kā sastopot mācītāju un apzinoties, ka ir iespēja saņemt svēto vakarēdienu, šī kundze, kas jau bija veca, viņa spontāni sāka skaitīt ticības apliecību. Ja? Cik ļoti tie baznīcā pavadītie gadi
bija nosēdušies viņas apziņā un cik ļoti tie bija, nu kā saka, ietekmējuši, noformējuši viņas domāšanu, ka noteiktā brīdī viņā šis atverās un viņa zina, lai gan daudz ko vairs nesaprot un nesajēdz, bet ticības apliecība viņa zina no galvas. Jā, jā, jā. Un tas ir kā tāds enkurs, man liekas, vienmēr svarīgi, jā, arī ne tikai lielā vecumā, bet arī reizēm tad, kad mēs vienkārši nu, esam kaut kādā ļoti sarežģītā dzīves situācijā, tu esi atnācis arī uz to pašu baznīcu vai vienkārši esi saplosīts un tā tālāk, tad ir kaut kāds tāds pieturas punkts, pie kura tu vari pieķerties un vēlreiz teikšu vienalga, cik tu daudz tur tā īsti līdz galam to spētu izskaidrot saviem vārdiem, tu paļaujies, tu ļaujies. Un atkal tas otrs vēl ticības aspekts tur ieskanās. Un tas ir tāds fundaments, vai ne, tevī ar gadiem nostiprinājies, kur tu varbūt pasaki tikai tos pirmos vārdus, un, tu, un tevī jau atverās tas tie dziļumi, un tas miers ienāk, kur varbūt tu esi jutis daudz gadu garumā, meklējot patvērumu savos pārdzīvojumos un pārbaudījumos, un tas iedod, jā, kā tu saki, tu enkuru pieredzi, vai ne? Nu jā, un līdz ar to es teiktu, ka tā ir tāda ļoti, ļoti sena, jau kristīga tiešām tradīcija. Varbūt ir vērts uzreiz tad pie starta pieminēt, ka laikam senākā ticības apliecība, nu tāda, kas ir iegūsi vispārēju atzīšanu, ir tā saucamā apustuļu ticības apliecība. Un ja es nekļūdos, tad šī apliecība radās būtībā kā daļa no kristības sakramenta. Jo kristība, kā jūs zināt, ir sakraments vai brīdis, ar kuru cilvēks kļūst par kristīgās baznīcas locekli, kļūst par kristieti tādā redzamā, taustāmā veidā. Un jā, ļoti, ļoti jau sen vienīgais noteikums, ja tā var teikt, lai vien pieaugušu cilvēku varētu kristīt, ir tas, ka viņš to grib, ka viņš tic, ka viņš vēlās tikt kristīts. Un tāpēc baznīca sākumā esot uzdevusi vienkārši jautājumus, vai tu tici uz Dievu Tēvu, vai tu tici uz Jēzu Kristu, vai tu tici uz Svēto Garu, un cilvēks vienkārši saka jā. Un tad pamazām pie šiem sākotnējiem jautājumiem par trīsvienības personām, vienkārši, nu, kad cilvēks apliecina to savu izpratni par Dievu, pievienojās šie paskaidrojošie teikumiņi, paskaidrojošie vārdi, lūk, vai tu tici uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes zemes radītāju, vai tu tici uz Jēzu Kristu, kas ir dzimis un tā tālāk. Līdz ar to izvēršot šo jautājumu. Un vienlaikus tātad dodot iespēju cilvēkam apliecināt, ka tā ir tiešām tā ticība, tā ir tā cerība, kurai viņš grib piederēt. Un jā, cits starpā varbūt arī vēl pēdējā brīdī tā kā, nu, iedodot šo ietvaru, ja, un sakot, nu, tas ir tas, kas mēs esam. Nu jā, lai gan pats nosaukums apustuļu ticības apliecība, ja pareizi atceros, tā ir tāda atsauce uz senu tradīciju, ka apustuļu ticības apliecība ir saistīta ar 12 Jēzus apustuļiem, kur katrs no viņiem, kā saka, nāk ar savu pienesumu, un katrs izsaka vienu no apgalvojumiem šajā ticības apliecībā. Nu, tur, ja interese ir, tad var mēģināt sameklēt tos 12 apgalvojumus, 12 izteicienus, vai viņi latviešu valodā tur tā parādās, tā jau ir cita lieta. Bet katrā ziņā tradīcija atvedina, tāpēc arī šis nosaukums apustuļu ticības apliecība, ka tā nāk no pašiem Jēzus apustuļiem. Un vienlaikus tas ir bijis arī mēģinājums pateikt, ka tā ir tā apustuliskā ticība, ka tas ir tas, ko Kristus mācīja saviem pirmajiem mācekļiem, ka mēs te neradam kaut ko pilnīgi jaunu un patvaļīgu, bet ka tas ir šis lielais stāsts, jo kristiešiem vienmēr bija svarīgi, ka mēs piederam tam pašam procesam, ko Kristus iesāka, vai vēl savādāk, teiksim, mēs piederam pašam Kristum. Un līdz ar to mēs iekļaujamies. Un lūk, šie apustuļi, pirmie Kristus vēstneši, vēstnieki, vietnieki, pat varētu teikt šai pasaulē, kurus viņš sūtīja sākumā pie cilvēkiem, vienkārši ļoti konkrētās misijās iet un stāstīt un apliecināt evaņģēliju un vēlāk. Viņi, protams, bija atslēgas personas visā tālākajā. Nu, tātad tas mēģinājums vienmēr sacīt, mēs stāvam uz tiem pašiem pamatiem. Nu jā, un tas bija tāds, arī tāds leģitimitātes jautājums, jo pirmajos gadsimtos jau, kā mēs zinām un saprotam, bija ļoti daudz un dažādi novirzieni, nebija izveidojusies vēl tāda ļoti konkrēta, tāds konkrēts robežas, kas tad ir tas, kas reprezentē to īsto, vai to, ko mēs šodien saprotam ar kristietību vai ne, un tie novirzieni bija dažādi, un tur bija gnosticisms un vēl visādi virzieni vēlāk arianisms, un nu, tā ir tāda vēsturiska lieta, bet katrā ziņā atsaukties uz to, ka mēs
nākam no paša pirmavota, vai ne, ka mēs apliecinām to ticību, kuru Jēzus mācīja un kuru apustuļi nesa tālāk. Tas bija tāds leģitimitātes jautājums, jā. Nu jā, un līdz ar to tiešām es aicinātu mūs visus saprast, ka ticības apliecība, tu sākumā pieminēji, ka tas ir mēģinājums paskaidrot ticību. Jā, bet daudz lielākā mērā tas vārds simbols, laikam, ir jāatcerās, ka viena no viņa nozīmēm, tāda burtiskā, starp citu, nozīme simbolam, sin nozīmē kopā, balēn nozīmē mest. Un, nu, es vienmēr smējos, ka grieķi sameta visu kopā vienā kaudzē, tad latvieši savelk visu vienā kaudzē. Mums ir kopa savilkums. Simbols būtu kopsametums. Ja? Un no šāda viedokļa ticības apliecība ir tāds īs kopsavilkums. Un es gaidu tos jautājumus, ko jūs rakstīsiet čatā, jo ar kopsavilkumiem ir tā, ka no vienas puses tas ir tāds atgādinājums, no vienas puses tā ir esence, no citas puses kopsavilkums droši vien nekad netiktu īsti līdz galam saprasts, kā tāds, kaut kas tāds, kas neprasa vairs nekādus tālākus komentārus, nekādus tālākus skaidrojumus. Tātad es gribu teikt, ka ticības apliecība vienmēr ir bijusi domāt arī cits starpā kā tāds, nu kā tāds ierosms, tev iedod tos pieturas punktus, bet ja tu gribi īsti saprast, tad lūk tev ir jāmācās, jālasa, jādomā līdzi. Jā, es piekristu un tai pašā laikā zin, kā tas kādreiz ir, ka tev jautā, nu, dažos vārdos pastāsti, ja, nu, kam tad tu īsti tici? Jā. Nu, tad tu mēģini tajos dažos vārdos arī to noformulēt, vai ne? Un es domāju, ka te ir tāds mēģinājums, lūk, tāda īsa kopsvilkuma veidā izteikt to būtību, bet kā jau mēģināju teikt, tas, kas varbūt bija pašsaprotami tajā laikā, tie jēdzieni, tie simboli, nu, vai tie tēli, vai tie koncepti, tie šodien ir absolūti sveši un paši jau pašiem šodien ir nepieciešami skaidrojumi. Bet izskatās, ka mūsu skatītājiem, klausītājiem gan viss ir skaidrs. Nu, ne? Tas ir iepriecinoši noteikti. Jā, bet jebkurā gadījumā kopsavilkums vēlreiz kā tāda iespēja, kā es personiski esmu vienmēr sapratis, kas ticības apliecība ir dievkalpojumā, tā man ir iespēja arī pašam visu laiku nonākt kaut kādā līdzsvarojuma punktā. Jo dzīve, zin kā, viņa visu laiku izšūpo. Tad ir ļoti labi, un tad liekas visi saulaini un rožaini, un vispār prieš kam par kaut kādām ciešanām un grūtībām domāt. Tad atkal kādā brīdī ir likti slikti, un tad ir svarīgi saprast, ka nu nav viss tik slikti. Jā. Un tad reizēm gribās tagad nedzīvot, un reizēm tagad nekā labi šķiet nav, un tad gribās tajā nākotnē skatīties. Un pasakot šos, kā tu teici, dažus apgalvojumus, ja 12 vai cik viņi tur būtu, mēs tiekam atvest atpakaļ kaut kādā, manuprāt, ļoti svarīgā garīga līdzsvara punktā. Un šo lietu kristieši mācījās no jūdiem, jo īstenībā ebrejiem bija tradīcija katru dienu, arī tai skaitā individuālās lūkšanas gadījumā vai laikā, lietot tā saucamo šemā ticības apliecību. Tas ir citāts no otrās mūsu grāmatas, kur tātad ir šis aicinājums nemitīgi atgādināt pašiem sev, kas ar mums kā ar tautu ir noticis. Lūk, mēs ticam uz to Dievu, kurš ir viens vienīgs Dievs un nav cita Dieva, vai ne? Un tas mums ir svarīgi sev to nepārtraukt apliecināt. Viņi to iekļāva, lai gan tas it kā ir apgalvojums, tā nav lūkšana, viņi to iekļāva ikdienas lūkšanā. Un kristieši to, zināma mērā, pārņēma, ka mums arī ir kaut kādas lietas, kuras mums ir jāatgādina. Vai no apustuļticības apliecība, kas tika lietota galvenokārt kristību gadījumā, kā jau teicu, un tā tas ir saglabājies līdz pat mūsdienām, vai arī vēlāk jau tika izstrādātas mazliet izvērstākas versijas, tā saucamā Nīkais ticības apliecība vai Nīkais Konstantinopolis ticības apliecība, precīzāk būtu jāsaka, kas jau bija lielajos baznīcas koncilos, rūpīgi izvērtēts, izstrādāts teksts, kas tika lietots vēlākos gadsimtos galvenokārt lūk divkalpojumos, kas ir saistīts ar svēto vakarēdienu. Bet no jebkurā gadījumā tātad, pirms tu piedalies šajā norisē, tev tiek dot iespēja vēlreiz īsi kopsavilkot pārdomāt, kas tu esi, kam tu tici, kas mēs kā kristieši esam. Bet, nu, kā jau mēs arī ar tevi runājām,
mazliet pirms ētera, vārdam simbolēni ir arī otrs aspekts, otra nozīme. Tātad viens ir šis kopsavilkums, atgādinājums sev pašam vai mēģinājums paskaidrot kādiem citiem, kam tad īsti es ticu. Bet vārdam simbolēni ir arī otra nozīme. Jā, nu, skaties uz mani galvā. Jā, nu, turpini. Ļoti labi, jā, nē, nu, tātad viena no leģendām saka, ka jau Grieķu pasaulē bija pazīstams simbols, kas bija būtībā, nu, pieņemsim, māla plāksne, vai viņi varētu būt arī kāds cits materiāls. Un tad, kad, piemēram, cilvēks slēdz līgumu, mēs tad tev vienojamies, ka tu man pārdos savus kamieļus, vai es tev savējos, tad, nu, es pats varbūt neiešu tiem kamieļiem pakaļ. Tad, ko mēs daram, mēs rezultātā paņemam šo akmens plāksni, māla plāksni, mēs viņu pārlaužam, pārsitam uz pusi, tā savienojuma vieta ir samērā unikāla, es tev iedodu to savu vienu pusi, otra paliek pie manis, un vēlāk tu aizēji mājās, un ja tev ir kāds kalps vai kāds cits, kas nāks tiem kamieļiem pakaļ, tad viņam vienkārši iedod to plāksni. Un viņš nāk, un es varu salikt kopā. Un tikai tā īstā plāksne sakritīs, nu, perfekti, vai ne? Līdz ar to tā es varu zināt, ka tas ir tiešām no tevis nācis, ka te nekāda krāpšana nenotiek. Starp citu, mūsdienu datoru sistēmās kaut kas ļoti līdzīgs notiek, ja? Tikai, nu, protams, elektroniskā veidā. Dabūt to skaidrību, kas te notiek. Un līdz ar to simbols, kā šis kopā savilkums, ka te var salikt kopā šīs divas puses. Savienot šīs divas līgumslēdzēja puses, jā, jā kaut jā, kā. Jā, un tas, protams, atkal piemēram kristiešiem likās ārkārtīgi interesants tāds tēls, proti, ka mēs varam pateikt šajā brīdī, teiksim, cilvēciskajos vārdos to, kas ir tas baznīcas, tas apliecinājums, un līdz ar to mēs tā kā pieslēdzamies vai savienojamies tieši ar to dievišķo realitāti, par kuru mēs tad runājam un kam mēs ticam un kas ir tā faktiski realitāte, kas mūs vieno ar pašu Kristu. Te man nāk prātā, teiksim, tēls drīzāk ar mūsdienās varētu sacīt ar atslēgu un slēdzeni, vai jā, ne? Ir telpa, kurā tu gribi iekļūt, bet tur ir slēdzene. Un tev ir jābūt atslēgai, ar kuru tu vari to slēdzeni atslēgt. Un tas atslēgas profils un slēdzenes profils ir unikāls. Vai nu mehānisks vai elektronisks, bet viņš ir unikāls. Un tikai ievietojot to atslēgu tai slēdzenē, vai ne, un pagriežot, tu nonāc tajā telpā. Mhm. Un te izskatās kaut kas līdzīgs, ja, ka pasakot šo ļoti konkrēto, ar ļoti konkrētu profilu izveidot to ticības apliecību, vai kā te Aldi iesaka, apliecinājumu, mēs tā kā ievietojam to atslēdziņu un varam pagriezt un nonākt tajā telpā, tajā saskarsmē ar dievišķo. Bet mums jau ir vismaz... Sākušies jautājumi. Jā, sākušies jautājumi. Un pirmais, jā. Priecātos par skaidrojumu, kā un vai atšķiras vienu svētu kristīgu baznīcu no vienu svētu katolisku baznīcu. Jāsaka godīgi, ka vārds katholikē ir ārkārtīgi grūti tulkojams latviešu valodā. Tieši tāpēc arī daudzās citās valodās tas ir atstāts, un arī latviešu valodā mēs zinām šo vārdu katolisks. Un reizēm neaizdomājams, kataholēin nozīmē visaptverošs, visur klātesošs, tas, kas ir tas viens, kas ir visur klātesošs. Universāls, varētu arī latviski tā teikt, bet nu... Kādreiz tulkoja kā vispārīgi. Jā, nu tieši tā. Vispārējs, vispārīgs. Jā, un tad ir tā doma, ka tanī brīdī, kad notika reformācija, tad bija jautājums, kādā veidā šo katolisko baznīcu, tātad doma sākotnējā bija vēlreiz, ka mēs ticam uz baznīcu, kas ir patiesībā stāsts par šo dzīvo, vai, nu, izklausīsies ļoti interesants tas skaidrums, dzīvo Kristus miesu. Nu, kas ir klātesoša visā pasaulē, jebkurā vietā, jebkurā laikā. Ja Kristus ir kā ēkliņa, no kuras auga, vai kaut kāds vīna koka stumbrs, no kā aug tie pārējie zari, tad es ticu, ka ir tas viens koks, kurā mēs visi esam savienoti ar šo centru. Tāpat kā Dievs ir viens, tāpat ir patiesībā viena viņa valstība,
viena baznīca, tātad tie cilvēki, kas patiešām viņam tic, uzticās, viņam pieder. Jā, jā, nu Pāvila salīdzinājums ar ķermeni, nu, vai ne? Jā, tāpēc es saku Kristus mēs, bet es, kad es to saku, es, protams, saprotu mūsdien cilvēkam, arī tas būtu ļoti jāpaskaidro, par kādu Kristus miesu jūs šeit runājat. Bet, bet ir šis, šis viens. Un jā, tad, kad bija reformācija, tad Luters, protams, cita starpā, teica, ka ticības apliecība arī ir jātulko uz vācu valodu. Viņš vispār bija ļoti liels piekritējis tam, ka ir jālas Bībeles savā valodā, ir līdz ar to arī divkalpojums jātur savā valodā, jo līdz tam jau baznīca lietoja latīnisko valodu divkalpojumos. Un tad viņam bija jautājums, kā to iztulkot vācu valodā. Un, protams, ja mēs sakam, ka es ticu uz vienu katoli, svētu katolisku baznīcu, tad liekas, ka es ticu uz Romas katoļu baznīcu. Un kā jūs varat just, tad, protams, tā bija bišķi problēma, un viņš izvēlējās šo vārdu, ko jā, varētu latviski tulkot kristīgu baznīcu. Viņš ielika vārdu kristīgu. Es ticu uz vienu svētu kristīgo baznīcu. Kas, protams, vēlāk daži teologi iebildi, ka tas ir tāds gandrīz tukšu divu vārdu savienojums, tāpēc, ka baznīca jau pēc definīcijas ir kristīga un tā tālāk. Bet tāpēc latviskais vienu laiku versija bija es ticu uz vispārēju baznīcu. Mm-hmm. Bet tad atkal mūsdienās ir kādi, kas saka, ko nozīmē vispārēja baznīca vai ne, mums tomēr ir jātic tai vienai baznīcai. Un tad ir kādi, kuri saka, ka jāiet atpakaļ uz to, ka mēs sakam katolisku baznīcu, bet vienlaikus saprotot, ka mēs šeit nerunājam vienkārši par Romas katoļu baznīcu tikai un vienīgi, bet mēs runājam par mazliet plašāku jēdzienu, tātad visi tie cilvēki, kuri patiešām piedar Kristumu, kuros Kristus tiešām ir klātesošs, un mēs nevaram viņus iezīmēt, mēs paši līdz galam to nevaram iezīmēt, mēs varam to baznīcu aprakstīt, nu, no kaut kas pēc kādām ārējām pazīmēm, bet tā īsti aptvērt, kurš tad kādās attiecībās ar Dievu patiesībā ir, to mēs nevaram. Un starp citu, abi šie vārdi, ja mēs, mums šeit priekšā ir Luteriskās baznīcas, nu jau jāsaka, vecā dziesmu grāmata, kurā ir gan apustuļu ticības apliecība, gan nikais ticības apliecība, un abi šie vārdi parādās. Apustuļu ticības apliecībā lūk ir šis kristīga, vienu svētu kristīgu baznīcu, bet, piemēram, nikais ticības apliecībā ir, ka mēs ticam uz vienu svētu vispārēju un apustulisku baznīcu. Un zem tā vārda vispārējais tur lūk ir apakšā šis vārds katoliskais. Jā. Nu jā, tā kā interesanti. Interesanti ir šī te vēsturiskā vēlēšanās vienā gadījumā tā kā mazliet atdalīties no vienas koncesijas, distancēties. Jā. Citā gadījumā atkal varbūt kā reizi iet tajā vienotības virzienā. Un starp citu man jāsaka, ka daudzās vietās pasaulē arī luterāņi mierīgi lieto šo vārdu katolisks, jo viņi saprot, ka šai brīdī viņi runā nevis par konfesiju, bet kā reizi tieši par to realitāti, kas stāv pāri konfesijām. Tātad ir viena svēta tādā ziņā, kā nošķirta, atšķirīga no pārējās pasaules, vienota, visur klātesoša baznīca. Ja? Tas arī tāds interesants. Tāpat kā Kristus ir visur klātesoša, tāpat arī baznīca visur tur, kur mēs ticam, kur mēs nākam kopā, tur viņi ir klāt, mūsos pašos. Un tieši uz to mēs ticam, ka mēs ar Dievu satiekamies ne tikai kādās ēkās vai vietās vai teritorijās, bet visur tā baznīca ir klātesoša, garīgi visur. Nu jā, tas varbūt bija aktuāli 16. Gadsimtā un droši vien aktuāli vēl visur tur, kur nu, protestantiskās konfesijas luterisms tai skaitā saredz sevi kā tādā pretstāvē katoļu baznīcai. Tur, protams, šis jautājums ir tāds sensitīvs un aktuāls, bet tur, kur šis pretstāves moments vairs nu, nav tik akūts, tur arī nav problēma lietot vārdu katolisks. Un es tikai vēlreiz piebildīšu, ka šis ir viens tipisks piemērs vēlreiz, ka es tiešām domāju, ka ja mēs gribam saprast ticības apliecību līdz galam, mēs nekad nevarēsim izvairīties no tā, ka viņi ir jākomentē, jā. Tieši tāpat, nu, teiksim, ko nozīmē Dievs visu valdītājs, ko nozīmē, nezinu, kā te tālāk tiek jautātas jautājumi. Mies saukšām celšanos. Un tam līdzīgi tas viss prasa paskaidrojumu. Bet Edvins vēl jautā, nokāpis ellē vai nokāpis mirušo valstībā? Kā tad ir jāsaka, kolēģi? Nu, jāsaka ir tā, kā konkrētajā draudzē saka, tas būtu vislabākais droši vien. Bet jā, nu tas, ja es pareizi atceros, tad tas oriģināla vārds tur ir Gehenna, vai ne? Kas ir tāds, nu, vairāk elles, nu, es pat nezinu, še, nē,
Es pat nezinu, kā lai... Nē, tur ir divas versijas. Tātad, respektīvi, ir tiešām tajā grieķiskajā versijā ir vairāk vai mazāk elle, savukārt latīniskajā tulkojumā ir šī mirušo valstība. Un jāatcerās vēl, ka, teiksim, judeisma kontekstā ir runa vispār par šeolu, kas arī ir mirušo valstību. Tas jau ir tas jautājums par interpretāciju kā tajā reizi. Tīri formāli varētu piekrist, ka tur ir elle, bet atkal jāsaprot, nu, ko mēs ar to saprotam, kā tieši mēs to iedomājamies, un te nu sākās tas stāsts, vai nu, ko nozīmē, ka Jēzus nokāps elle. Starp citu, vien tieši šī frāze tika pielikta ticības apliecībā salīdzinoši vēlīni klāt, tur ir savi iemesli, kāpēc likās ļoti svarīgi to piemetināt. Un atbildi ir ļoti vienkārši. Tātad šajā pasaulē realitātē nav neviena punkta, kurā Kristus nebūtu klātesošs. Kurā mēs, teiksim, varētu sacīt, nu tie, kas jau ir nokļuvuši elē, nu, teiksim, kaut kādā tādā temporālā nozīmē, nu tad tur tie, kas, piemēram, nomira pirms Kristus nākšanas, nu tad tur nekas ar viņiem labs nav gaidāms. Nē, tā kristiešu pārliecība bija, ka tanī brīdī, kad Kristus pieņēma savu nāvi līdz galam, kā mēs ar tevi runājām ciklā par pēdējiem vārdiem pie krusta, kas ir tāda ļoti dramatiska īstenībā cīņa, lai izturētu līdz galam to līniju, ko viņš mums rāda un ko viņš iemieso, kas viņš ir. Tieši tanī brīdī viņš arī satriet šo elles varu. Jo elle tā mums asociējās vairāk vai mazāk ar to, ko Dante Alighieri savā komēdijā, ko vēlāk sauc par dievišķo komēdiju, aprakstīja, bet tur viņš vairāk ietekmējās no islama dažādām tur tādām metaforām un vīzijām. Bet kristiešiem elle, jā, ir pieminēta, teiksim, lielā sēra jūra, kurā ir paredzēta vieta sātanam un viņa eņģeļiem, ļoti interesanti, tātad, nu, garīgs pūtnes tur ir pieminēts, nevis cilvēki, kas apliecina tā totālu iznīcību. Bet sākotnēji elle tiešām ir nu, tas, ko tu saki, tā ir vieta, kurā ir mirušie, viens variants, otrs variants, tā ir vieta, kurā mēs esam bez Dieva klātbūtnes. Un tas, ko kristieši vienmēr apliecināja, ir, ka lai cik mēs būtu kaut kādos elles lokos ieslodzīti, runa nav par nākotni, runa ir arī par tagadni. Kristus nāk, viņš salauž šo elles varu, elles vārti mūs nevarēs apturēt, mēs iziesim laukā brīvībā un, jā, būsim brīvi. Tāpēc ir divi varianti. Vai nu teikt, ka viņš nokāp mirušo valstībā ar to apliecinot, ka viņš izgāja pilnu cilvēka dzīves ciklu, tiešām nomira, tiešām tur nonāca, kur visi nonāk, kas ir miruši. Un tomēr augšām cēlās. Jā, un es tikai piebildīšu, ka šajā gadījumā formulējums ir nokāps mirušo valstībā, ir nomiris. Ja? Jā, nu jā. Un vienkārši tas, nomiris. Jā, un te ir tas jautājums, vai tā ticības apliecības šī piebilde par to Gehenna, vai viņi grib vienkārši pateikt, ka viņš vienkārši tiešām nomir, jeb tur ir cita doma, ja? Ka viņš svin šo uzvaru. Ja? Un es teiktu, ka, piemēram, Latvijā arī viena no tādām pārliecībām daudziem teologiem ir, ka būtu jālieto šis vārds elle, lai gan apustuļu ticības apliecības orģinālā latīniskā versija būtu precīzāk tulkojuma ar mirušo valstību. Tāpēc mēs Turnkalnā lietojam šo mirušo valstību. Tas ir bijis gadiem ilgi tradīcija, un arī citās draudzēs tas tā ir ticis lietots. Bet ir vietas, kur saka elle. Jā, tāpēc es saku, vislabāk jau droši vien pieturēties, kā attiecīgajā draudzē tas lietojums ir, un jautāt varbūt savam mācītājam vai savai tradīcijai. Bet es tikai atceros 139. psalmu, kurš atgādina, ka Dievs ir klātesošs absolūti visur. Lai kur es ietu, lai kas ar mani notiktu, lai kur es nokāptu šeolā tai skaitā, Dievs ir klātesošs, un kā jau mēs arī runājām vienā no reizēm, ka objektīvi viņš caurstrāvo absolūti visu eksistenci, tikai lūk ir kaut kādi brīži, vietas un apstākļi, kuros mēs neapzināmies šo viņa klātbūtni, un tad lūk šeit ir mēģināts pasacīt, ka Kristus ir klātesošs ar savu šo dziedinošo mīlestību, ar savu šo sirdi atverošo klātbūtni, viņš ir klātesošs pilnīgi visās vietās, arī tajos cilvēkos, kurus mēs uzskatītu par, nu, bezcerīgi zaudētiem, kā saka. Ja.
Nu jā, tā kā interesanti jūs jau jūtat, vismaz es jūtu, ka te paliek tas jautājums mazliet atvērts. Un tas ir tiešām vēlreiz atgādinājums, ka šī ticības apliecība ir drīzāk ierosme pārdomām, diskusijām, mēģināt saprast, jo šeit mēs runājam par ļoti netveramām īstenībā lietām, bet nu, jā, mēs apliecinam, ka tātad Kristus ir izgājis vēlreiz cauri visam. Jo vispār, ticības apliecība ir būvēta kā tāda divu virzienu kustība. Sākumā ir tāda Kristus nokāpšana, kur tiek raksturots, kā viņš nokāp, tas zemākais punkts ir viņa nāve pie krusta, protams, guldīšana kapā, liekas, viss ir beidzies. Un ir teologi, kur saka, ka augšupceļš pēc tam aprakstītais, kas beidzās ar sēšanos pie tēva labās rokas, sākās ar šo punktu. Ja, ka tad nevis ir vēl dziļāk nekā pie krusta, bet šeit jau ir pirmais, teiksim, solis ārā, ka Jēzus salauž to elles vai nāves varu, Attiecīgi, kā jūs gribat? Vai jūs gribat akcentēt, ka elle tiek satriekta vai ka nāves valstība tiek satriekta? Abos gadījumos runa ir par to, ka Kristus tātad ir spējīgs mūs izvest tam visam cauri un vest uz priekšu. Nu jā, un tas savukārt saskan ar nākamo jautājumu vai nākamiem diviem jautājumiem par miesas augšām celšanos. Ja jau Jēzus ir uzvarējis nāvi, ko tas nozīmē? Ja? Kādā veidā tad tas attiecās uz mums, uz mūsu dzīvi, uz mūsu miršanu un ko nozīmē šis vārdu salikums miesas augšām celšanās? Imelda, interesanti jautā, vai laika gaitā ir mainījusies šo vārdu nozīme? Es domāju, ka izpratne par šiem vārdiem, protams, nemitīgi ir mainījusies un mainās, un es gribētu vēl vienu lietu sacīt, ka kaut kādā ziņā droši vien mums būtu grūti atrast pasaulē divus cilvēkus, kuri būtu absolūti identiskās domās par visiem ticības jautājumiem. Tas būtu tāds ļoti, ļoti liels brīnums. Līdz ar to mums ir jāsaprot, ka, protams, ja mēs sākam jautāt detaļās, kā tagad augšām celšanās ir jāsaprot, kā viņa notiks, kas tieši kādā secībā, kādā veidā, tad mums ir jāsaprot, ka ir viena lieta, mēs apliecinam to, ka cilvēks, kurš ir nodzīvojis savu dzīvi, ir ieguvis savu vietu mūžībā. Viņš tieši ar to dzīvi, ko viņš ir nodzīvojis, tāds, kāds viņš ir dzīvojis, tāda, kāda tā dzīve ir bijusi, ar tādu mēs arī tad piedalāmies tajā Dieva paredzētajā nākotnē. Tas ir, kas ir augšām celšanās. Tātad ideja, ka nevis mēs tagad vienkārši nometam vecās drēbes un ātri uzvelkam jaunas un pantisībā līdz ar to šī dzīve vairs nav būtiska. Būtisks ir tas, kas tagad tajās jaunajās drēbēs notiek, mēs smukējam uz priekšu, bet tad arī tad vairs nav jēga, jo tu jau zini, ka vēl būs nākamais un nākamais tāda iespēja. Vai tu par reinkarnāciju? Nu, es par daudz ko, bet nu, tā ir skaitā par to, jā. Tātad, respektīvi, ka mēs vienkārši tā sakam, ka šī dzīve, nu, jā, nu, varbūt neizdevās, varbūt izdevās, kas to zina, vēl visādas iespējas. Bet kristieši saka, nē, klau, šī dzīve, kuru tu nodzīvoji, ir ierakstīta uz mūžīgiem laikiem Dieva sirdī. Un kā tādai viņai pieder vieta nākotnē. Un tāpēc ir tik ārkārtīgi svarīgi, kādā veidā tu šo dzīvi dzīvo, kādā veidā tu spēji vai nespēji viņu piepildīt ar to vajadzīgo saturu. Ja? Un tanī brīdī, kad tu vari viņu piepildīt ar vajadzīgo saturu, tanī brīdī, kad tu viņu sakarīgi nodzīvo, tad mēs esam pilnīgi pārliecināti, ka mums būs prieks par to visu, ko mēs esam nodzīvojuši. Bet ja tu viņu esi nodzīvojis tā, ka pašam nav prieks un citiem nav prieks, tad tas, diemžēl, arī paliek tajā mūžības priekšā. Nu jā, un droši vien, ka ir jāatgādina, ka vārdam miesa vispār kā tādam jaunajā derībā ir divi jēdzieni, respektīvi viens jēdziens, kuru latvisku tulkom kā miesa ir saistīts ar fizisko ķermeni, ar miesu, kā nu drīzāk šajā gadījumā, kā krievu vārds miesa, gaļa, ķermenis, fiziskais ķermenis, tam atbilst viens grieķu vārds jaunajā derībā,
un otrs grieķu vārds atbild par cilvēku visā viņa veselumā. Cilvēks ne tikai kā fizisks ķermenis, bet cilvēks, kā tu mēģināji raksturot ar visu savu dzīvi, kā personība, kā tāds kopums. Un tur, kur ir runa par miesas augšām celšanos, tur ir runa par šo visu kopumu, cilvēku kā tādu. Jā, es gribētu tā teikt, nu, ka, ja Imelda jautā, kas ir mainījies, un Līga pajautā, nu, kā tad tas var notikt, vai ne tā miesa, kas tad ir miesa šai gadījumā, kas tur augšām ceļas, tad es jums teiktu, jā, ir, protams, bijuši cilvēki, kas ir vērsuši uzmanību uz to, ka ticības apliecībā tiek teikts miesas augšām celšanās, līdz ar to tas ir fiziski naturāli kaut kā tā jāsaprot. Un jā, iespējams, ka tas ir viens veids, kā to var saprast, ja cilvēkam tas nesagādā grūtības, iespējams, ka tas nav nemaz tik ļoti, kā liek saka, nepareizi priekšā cilvēka paša izjūtas, ja viņš saprot, nu, ka jā, nu, ka tas, kāds es esmu, tam ir tas turpinājums. Bet tā pārmaiņa, par ko tiešām mūsdienās daudz teologu runā, ir tieši šajā lietā formulējuma. Varētu teikt tā, mēs ticam uz dzīves augšām celšanos. Uz cilvēka dzīves augšām celšanos. Tā miesa, jūs saprotat, kas tad ir miesa? Miesa jau nav tikai mans ķermenis. Miesa ir mana personība, miesa ir visi tie notikumi, kas ir notikuši manā dzīvē. Tas viss mani veido, es jau neesmu kaut kā atrauc no visa, kas mana dzīve ir. Un lūk, tas ir, ko es mēģināju pateikt, ka tā manis nodzīvotā dzīve iegūst to savu jauno vietu tieši tāda. Nu, ļoti jocīgi, varbūt pirmā brīdī tas izklausās, bet varbūt, ka jūs varat sajust tieši to, ko kristieši ir mēģinājuši šajos vārdos kaut kā ietērpt. Tātad vēlreiz ir ļoti no svara, kā tu dzīvo, jo mūžībā tu būsi pazīstams caur šo savu dzīvi. Tā dzīve, kuru tu esi nodzīvojis, būs tas, ar ko tu būsi pazīstams. Tas būs tas tavs ķermenis tajā garīgajā pasaulē, kas faktiski jau tagad tā ir. Nu jā. Nu jā, par miesu. Jā. Bija neliels pārtraukums, tas ir tiesa, jūs pamanījāt, pazuda mazliet internets uz brīdi, bet es ceru, ka to būtiskāko attiecībā uz miesu augšām celšanos mēs esam izstāstījuši, jūs esat sadzirdējuši. Es neatceros, vai mums ir bijis atsevišķs raidījums tieši šai tēmai veltīts. Es domāju, ka mums vajadzētu kādreiz varbūt parunāt mazliet vairāk. Mēs esam visā visumā pie tā mazliet mēģinājuši pieskarties, bet tās ir, protams, cilvēku spekulācijas. Un te vēlreiz jāatgādina, ka, piemēram, ja jūs lasat šo apostoļu ticības apliecību, arī nīkais ticības apliecību, ir viena ļoti interesanta lieta, ko mūsdien cilvēks ļoti pamana. Tad, kad mēs mūsdienās teiktu, nu, kā tu sākumā teici, pastāst man pāris īsos teikumus par Jēzu, par kristietību. Mēs teiktu, nu, mēs ticam, ka Jēzus mācīja, ka Dievs ir labs un ka mēs esam aicināti piedot viens otram. Mēs, droši vien, daudz no mums, mēs sāktu ar viņa mācību, ar to, ko viņš darīja, ar viņa brīnumiem, piemēram, nu, nezinu, vai ne, vēl kaut ko. Nu, varbūt ar brīnumiem gluži, nē, nu, katrā ziņā ar mācību vai brīnumiem, nu, ar jā. To, kas viņa dzīvē notika. Tādā, nu, ko viņš darīja. Un interesanti, ja jūs pamanāt, tad šajās sākotnējās ticības apliecībās ir izmantota tāpat stratēģija, kas evaņģēlijos. Proti vienkārši aprakstīt notikumu. Vienkārši aprakstīt notikumu. Varbūt pašās ticības apliecības beigās, pie svētā gara, tur tiek runāts, ka es ticu, jā, uz miesas augšām celšanos. Bet tā citādi ir vienkārši aprakstīti šie notikumi. Tieši tāpēc, lai neaizstātos priekšā ar interpretāciju. Man liekas, tā ir ļoti ģeniāla pieeja. Mēs apliecinām, saprotiet, ir viena lieta, ka tu, piemēram, nezinu, es saku, ka Kristu es piedzīvoju pestīšanu. Kristu es piedzīvoju glābšanu. Un tam mēs varam piekrist. Un pavisam cita lieta ir tagad izstāsti man, kā tehniski tas notiek. Un te var ieviesties ārkārtīgi daudz kļūdas, jo tiklīdz es sāku tajās detaļās iet iekšā, tur ir milzīgi ietekmi manām zināšanām, laikmetam, kurā es dzīvoju, manam pasaules redzējumam. Un kristieši tādā ziņā atkal ļoti, manuprāt, nu, tādi iedvesmot, dievišķi iedvesmot ir tā ideja, tajā ticības apliecībā ielikt vairāk tos lielos principus. Un to interpretāciju un detalizāciju atstāt mūsu pašu ziņā, un līdz ar to arī ļaut zināmu dažādību šai ziņā, ka nu, mēs visi esam tikai ar provizoriskām
atbildi. Jā, tas noteikti tā ir apustuļa ticības apliecībā, bet kā jau mēs zinām, ar katru nākamo gadsimtu, tā ka mēģinot nostabilizēties un mēģinot tā kā atrast savu vietu arī kopējā kultūrā, kristietība aizvien detalizētāk mēģina izpaust un precizēt un saprast, un tad jau tālākajos gadsimtos lūk Nikais ticības apliecība. Tur jau notiek strīdi jau tur bez maz vai par atsevišķiem vārdiem un atsevišķām interpretācijām, un atceries tur to slaveno vai līdzīgs, vai vienāds, vai ne, nu tur viens burts atšķirās grieķu valodā, vai ne, un kādas kaislības tas izraisa diskusiju dalībniekos, ja? Nu jā, tāpēc, kad, protams, kad varbūt mēs to tā neizjūtam, bet kristīgai ticībai viņai ir tāda sava iekšēja loģika, ja, un es ļoti gribētu to uzsvērt, ka šī loģika ir pietiekami skaidra, lai arī vēlreiz, tad, kad mēs detaļās mēģinām tagad tehniski visu izstāstīt, tad mēs tur atduramies pret kaut kādām savām zināšanu robežām. Un šai ziņā, piemēram, jā, Nikais ticības apliecība viscaur tika radīta, vai, teiksim, tā pamatu ņemot apustuļu ticības apliecība, tika radīta šis izvērstais teksts, lai liecinātu par to, ka Kristus nav vienkārši pravietis, viens no mums, jauks cilvēks, bet ka viņā pats Dievs ir darbojies. Tā ir kristiešu pārliecība, jo savādā kristieši nevar normālā veidā izskaidrot, kāpēc Kristus mira pie krusta. Ja Kristus bija vienkārši, nu nezinu, ļoti, ļoti Dieva mīļš radījums, tad kāpēc Dievs rada vienu radījumu, kuram tagad uzkrauja nabagam visas pasaules vainas un nastas, un rezultātā vienkārši viņš tur aiziet bojā, un Dievs pats tur distancēt skatās, kā viņš tagad krāmē tās atbildības no vienas galvas uz otru. Kristieši teica, ne, stāsti par to, ka Dievs uzņemās mūsu grēku sekas pats uz saviem pleciem, un tas notiek, protams, Jēzū, un tieši tāpēc mums ir svarīgi apliecināt, ka Jēzus nevis bija kāds vēlreiz pravietis un cilvēks un izcils tur radījums, bet ka viņš bija pats šo Dieva iemiesojums. Tātad faktiski tur pats Dievs uzņemās šīs vainas uz sevi. Pretējā gadījumā, kā jau teicu, Dievs tāds monstros mums izskatās. Un atkal cauri gadsimtiem ir mēģināts to visu izvērst. Un kristīgā ticība vispār rodas kā tāds impulss, viņa rodas kā iedvesma, kā iekšēja apskaidrība. Un tikai vēlāk saduroties ar visādiem jautājumiem, iebildumiem un tā tālāk, rodas nepieciešamība to aizvien skaidrāk formulēt, un tas nevedās tik vienkārši. Mēs laikam esam pieminējuši kādreiz to piemēru, kad bērns iemācās latviešu vai jebkuru citu valodu, kurā viņš runā, un tad viņš aiziet skolā un viņš sāk mācīties gramatiku. Vai nevarētu likties, un priekšam tev jāmācās gramatiku, tu tieši tāpat runā. Ā, bet nu, lai tu precīzi varētu pateikt to, ko, un lai pēc iespējas mazāk cilvēki tev pārprast, tev ir jāpieprecizē tā savu valodu, ja? Un tad tu klausies, kā tad mēs latvieši to mēdzam darīt, un tad veidojas latviešu valodas gramatika, un tad mēs vienojamies, ka tas ir tas veids. Tieši tāpat kristietība vispirms rodās kā šī iedvesma, un pēc tam nāk šie mēģinājumi to precizēt. Nu jā, bet Daiga jau šeit arī raksta. Un it kā ar jautājumu, ka intelektualizēšana apēda pēdiņās ticību. Ja? Un es domāju, ka daļēji kaut kur tam var piekrist tādā nozīmē, ka lūk, tas impulss ir radies, viņš ir dzīvs, viņš ir konkrētā cilvēkā, viņš ir subjektīvs, cilvēks to ir piedzīvojis ar savu subjektīvo pieredzi. Un kā tu pareizi saki, tur ir lūk šie daži fakti, kuri cilvēkā šo impulsu ir radījuši, bet tālāk jau, lūk, iedziļināšanās detaļās, tagad mēģinājam saprast, kā tas tehniski notiek. Tur var tā sapīties pats savā meistarībā, kā saka, vai ne, ka beigās tu pazaudē to impulsu. Un otrs ir, ka tu vari kaut ko noformulēt, otrs to izlas, tas neliekas pārliecinoši, un viņš izmet laukā līdz ar tavu interpretāciju, izmet arī to sākotnēju apgalvojumu. Precīzi. Vai arī viņš izlasa to tavu racionālo, intelektualizēto, teiksim, statementu, nu to paskaidrojumu, un viņš saka, jā, viņš piekrīt tam, bet viņš nav satvēris nemaz to iekšējo impulsu. Ja? Tā kā tas ir tāds apusgriezīgs zobens. Vai ne? No citas puses es gan gribētu, man patīk tā jautājuma zīme, es gribētu teikt, ka kristietība nekādā ziņā nav opozīcijā intelektuālajai, domāšanai, intelektuālam procesam. Vienīgais, ko viņi prasa, ir mazliet pazemību,
ka es varu nezināt visu, ka es varu nesaprast visu. Un tas mūsu paaudzei, nu droši vien arī iepriekšējām, bet mūsu paaudzēm ir ļoti raksturīgi. Kristieši ir no manas skatu punkta reizēm ļoti tādi aroganti. Viņiem liekas, ka nu, tas, kā es redzu, tas ir absolūti viennozīmīgi pareizi. Un ja tu kaut kā savādāk mēģini formulēt, tad tu vienkārši esi maldos kaut kādos. Bet runa jau nav par to. Runa ir par to, ka mēs mēģinām saprast kaut ko. Mēs mēģinām to saprast. Un attīstoties mūsu zināšanām, attīstoties mūsu valodai, mums ir aizvien smalkāks iespējas varbūt izteikt precīzāk to, ko mēs sākumā intuitīvi vienkārši jūtam. Un es daudz gadu garumā esmu, protams, skaidrojis cilvēkiem apustuļu ticības apliecību iesvētas mācības kontekstā. Un man no vienas puses tas process ir licies ļoti interesants un aizraujošs. Tieši tā iemesla dēļ, kā tu minēji, ka cilvēki, kuriem ar baznīcu nav bijis nekāda konkrēta saistība, viņi atnāk un viņi izlas šo tekstu un tas izskatās un izklausās tik dīvains un tik jocīgs, ka it kā latviski un vienlaiks tu neko nesaproti, ko tas ir gribējis pateikt, kas šajā tekstā ir pasacīts. Jā, jā, jā. Un savukārt mana pārliecība ir bijusi tieši tā, kā tu saki, ka varbūt tie formulējumi ir, nu, tam laikmetam atbilstoši, tā laika zināšanām atbilstoši, intelektuālajām zināšanām, bet īstenībā tā intuīcija ir bijusi pareiza, jo tie cilvēki ir uztvēruši realitāti un realitātes būtību viņi ir uztvēruši. Un viņi godprātīgi ir mēģinājuši šo realitātes būtību aprakstīt, lietojuši savus jēdzienus, savu valodu, neapšaubāmi, bet un mana pārliecība ir, ka ja cilvēks ir saskāries ar realitāti un viņu centies godprātīgi aprakstīt, tad tas apraksts, viņš ir autentisks un aktuāls jebkurā laikmetā. Viņš vienkārši ir mazliet jāpatulko, mazliet jāpārtulko tajā nākamajā valodā vai nākamo zināšanu kontekstā, lai tas šodienas cilvēks ieraudzītu, bet jā, es saprotu, pa ko ir runa, jo runa ir par vienu un to pašu realitāti, jo pirmie kristieši jau nedzīvoja citā fiziskā pasaulē, citā fiziskā realitātē, kā mēs šodien dzīvojam. Nu jā, bet no otras puses viņiem bija varbūt mazliet vieglāk, viņi varēja tā mierīgāk pateikt kaut ko, viņiem varbūt nebija tik daudz šaubu, tik daudz jau uzkrātu visādu papildus jautājumu, jo tā pati miesas augšām celšanās tiešām laikam kādā brīdī būs pie tā jāpieķeras vēlreiz. Nu, tas ir tāds ļoti uzskatāms piemērs, jo man liekas, ka lielākai daļai cilvēku pirmā brīdī liekas, ka problēma ir tā tehniskā puse, no tā fizikālā puse. Bet nē, tā īstā tēma jau ir par garīgo. Pat ja mēs iedomātos, ka kaut kā tas ķermenis tur tiek savākts kopā, nezi kā. No molekulām. Jā, jautājums jau ir pavisam cits, vai tas ir, ko kristieši vispār gribēja pateikt. Nu, ka tu tagad vienkārši tiksi savākts kopā un viss turpināsies tādā pašā veidā kā līdz šim. Mums vienmēr jāsaprot, ka Jēzus ir augšām cēlies šobrīd. Un, nu jā, kādā veidā viņš ir klātesošs mūsu dzīvē. Viņš ir klātesošs ar visu, kas viņš ir. Jā, viņš ir klātesošs ar to, ko varbūt nezinu, viņš tagad dara, bet viņš galvenokārt ir klātesošs ar visu savu dzīvi. Viņš ir klātesošs kā krustā sistais, kā tas, kurš ir miris pie krusta. Viņš turpina būt miris pie krusta, un tajā pašā laikā viņš ir ar visu šo savu dzīvi klātesošs. Kā to mūsdienu cilvēkam aprakstīt, lūk, kaklu var nolaust. Bet tajā pašā laikā tā sākotnē intuīcija bija pilnīgi pareiza. Nāve nav visa beigas, nāve nenozīmē, ka tava dzīve pazūd, nāve arī nenozīmē, ka tava dzīve nav būtiska, jo tieši tas, kas tu esi tagad, tā dzīve arī turpinās. Ja? Un tad mēs pēkšņi atmetam jautājumu, cik vecs tu būsi pēc tās augšām celšanās, kādā stāvoklī tas ķermenis būs, ja runie pa visu tavu dzīvi, ir skaidrs, kas tas ir. Tai pašā laikā, protams, ir miljons vēl citu jautājumu, ja mēs tehniski gribam uz to atbildēt, kā tad mēs to varam iedomāties, un mums ir neiespējami to iedomāt. Jā, bet augšām celšanās tēma droši vien izskatās ir jāatstāja uz kādu citu reizi, jo tai pašā ticības apliecībā, es domāju, vēl viens klupšanas akmens, gluži kā nāve,
tāpat arī piedzimšana. Un, piemēram, tas pats, ka viņš ir piedzimis no Jaunavas Marijas. Jā, arī tas, es domāju, uzreiz rada daudzus tehniskus, vai ne, tehniskas, bioloģiskas dabas jautājumus. Un cilvēkiem nav skaidrs, kāpēc tas tur ir un kā tas vispār ir iespējams un tā tālāk un tā joprojām, vai ne? Ieņemts lūk no svētā gara, piedzimis no Jaunavas Marijas, un, lai gan jautājumi nav, teiksim, šādi te radušies, bet atceries, mēs kaut kad esam par to runājuši, ka ieņemšana no svētā gara var tikt saprast arī pavisam, pavisam vienkārši. Un ja mēs atceramies vēl, ka tā ir atsauc uz veco derību, kur nav runa par jaunavu, piedošanu tādā bioloģiskā nozīmē, bet par jaunu meiteni, jaunu sievieti, ja, tad varbūt ticības apliecība grib pasacīt, ka, kā jau mēs esam runājuši Elizejā, ka tas bērniņš Marija, vai ne, kurš tev piedzims, viņš būs... Nu, svētā gara dāvināts, viņš būs no Dieva, ja, lai kādā veidā viņš ir ienācis pasaulē, lai no kurienes viņš ir tavās miesās parādījies, kā saka, lai ko domāt visi apkārtēji, vai ne? Viņš ir svētā gara dots bērns, un tādā nozīmē mēs visi vairāk vai mazāk esam svētā gara doti bērni šajā pasaulē. Nu jā, tas tikai pierāda vēlreiz, ka mēs... Pieturamies pie kaut kādiem tiem svarīgākiem atslēgas punktiem un tai pašā laikā to skaidrojumu, kā tehniski mēs to saprotam, mēs atstājam mazliet atvērtu. Protams, ka mēs varētu, un mums vajadzētu par šo tēmu parunāt, arī Melita vēl jautā, vai augšām celušies mēs tiksimies ar saviem mīļajiem un atpazīsim viņus. Vienkāršotā kristīga atbilde būs jā, bet tai pašā laikā, protams, atkal... Kā jūs tieši to iedomājaties, vai ne, kā tie miljardi tur stāv un kā tā mēs tur viens otru atpazīstam, tas liek mums domāt, ka droši vien tās atbildes nav tik vienkāršas, kā mēs iedomājamies un nav tik tehniski fizikālas, kā mēs iedomājamies. Daiga šeit vēl raksta, man šķiet simpātisks dialogs, kas ir starp zinātni un pierādītā izzinātā pasaule un teoloģija. Man arī ļoti simpātiski šis dialogs. Man tikai pievienoties. Un man liekas, ka pat ne dialogs, tā ir tiešām tās ir divas rokas. Senajā teoloģijā teica, ka ir vispārējā atklāsme un speciālā atklāsme. Vispārējā atklāsme kā reize ir tā, kas ir daba, kas ir dzīvība, kas ir viss, ko mēs redzam savu apkārt. Arī tajā visā mēs nojaušam par Dievu klātbūtni. Un tas ir ar ko dabas zinātnes tieši nodarbojas, ka viņš skaidro, kāda šī pasaule ir. Un tas ir ļoti svarīgi to saprast, jo tas mums palīdz arī saprast, par ko mēs runājam, kad mēs runājam par viņu savotu vai radītāju. Un vienlaiks ir šī speciāla atklāsme, par ko sākumā runājām, kas ir šī ticība tam, ka lietas varētu būt savādāk. Piemēram, zināt, mums aprakst evolūciju, bet mēs varētu teikt, nu labi, dzīvā dabā uzvar stiprākais. Vai tieši tā tam vajadzētu būt arī cilvēka sabiedrībā? Un atbildi ir nē, jā, līdz zināmai robežai mēs varam nolasīt no dabas kaut ko, bet tomēr mēs esam cilvēki. Mums ir pieeja pie vēl kaut kāda pavisam cita līmeņa, un ja mēs ticam, ka svarīgs ir ne tikai skaistais un stiprais un visstiprākais, bet svarīgs ir jebkurš, tad mūsu sabiedrība ir balstīta uz pavisam citiem principiem. Un tāpēc šis dialogs ir vajadzīgs. Kaut ko mēs varam no dabas nolasīt un kaut ko mēs varam tikai teoloģiski nolasīt. Dzidra vēl jautā kādu vārdu arī par Atanāziju ticības apliecību. Jā, tā ir trešā lielā ticības apliecība. Viena ir apustuļu, otra ir Nīkais Konstantinopolis, trešā ir Atanāzija. Ļoti vienkāršot izsakoties, tā ir gara, izvērsta, ritmiska ticības apliecība, kura top salīdzinoši vēl vēlāk. Un varētu teikt tā, ja apustuļu ticības apliecība vienkārši vēlas iezīmēt kristietības tos pamatpieturs punktus, tad Nīkais ticības apliecība ļoti, ļoti cenšas uzsvērt, ka Kristus ir Dievs, ka Jēzu Kristu Dievs bija mūsu vidū. Viņa tik ļoti to grib uzsvērt, ka, ja jūs pamanat, pat tiek izņemt laukā ļoti tādas skaidras norādes uz Jēzus nāvi. Ja, piemēram, apustuļu ticības apliecība saka, ka viņš tika krustāsis, nomira, tika aprakts, nokāpa lūk elē vai mirušo valstībā, trešā dienā augšām cēlās no mirušiem, tur ir kāds četras reizes pieminēt nāvi, tad Nīkais ticības apliecībā, piemēram, tas netiek pieminēts. Viņš ir cietis zem Poncija Pilāta, respektīvi krustāsis zem Poncija Pilāta, cietis un aprakts, un trešā dienā augšām cēlies nevis vairs no mirušiem, bet pēc svētajiem rakstiem. Kāpēc? Tāpēc, ka šai ticības apliecībai bija svarīgi uzsvērt, ka Jēzus ir Dievs. Un ja viņš būtu nomiris, tad liktos, nu skaidrs,
tad viņš nevar būt Dievs. Un tikai vēlāk kristieši atrada labu risinājumu saprast, ka jā, viņš mira kā cilvēks un tajā pašā laikā tajā Dievs tiešām bija klātesošs un Dievs nesa mūsu grēkus. Tad Atanāzija ticības apliecība mēģina diferencēt trīsvienības personas. Tātad, ja līdz tam bija jautājums, vai Jēzus un tēvs ir viens un tas pats, un Nīkai atbildi jā, tad Atanāzija ticības apliecība mēģina izvēst pašu trīsvienības mācību un sacīt, ka tas nenozīmē, ka ir vienkārši viens, kurš pieņem dažādas maskas. Nē, ir viena būtība un trīs personas. Un tāpēc šo ticības apliecību lieto parasti tikai nu, svētkos lielos, tādos kā, piemēram, trīsvienības svētki, kad mēs apliecinam tieši šo savu pārliecību. Bet, nu, jebkurā gadījumā jūs jūtat, ka tematu apakšā zem šī lielā virsraksta ticības apliecība ir īstenībā daudz, un katrs no tiem apgalvojumiem ir sava izklāsta vērts. Mēs jau jutām, ka, piemēram, tēma par augšām celšanos, miesas augšām celšanos, kas ir pateikta burtiski divos vārdos, ka tā mūsu prātos aizņem ļoti daudz, un mūsu šī brīža pasaules skatījumā rada daudzus jautājumus, un tai tēmai varbūt ir vērts pievērsties. Tāpat kā es domāju, gan jau varbūt vēl kādas citas tēmas ir tā vērts, lai tās izceltu ārā no tekstu un varbūt veltītu tām veselu raidījumu. Bet šajā reizē tas bija tāds jā, neliels pārskats no mūsu puses, lai parādītu, ka jā, no vienas puses ticības apliecība ir kopsavilkums, lai varbūt paskaidrotu savu ticību citiem, taiskaitā, lai atgādinātu arī pats sev, un beigās kā tāda atslēga, kuru iebāst slēdzenē, lai atvērtu tās durvis un piedzīvotu kopību ar Dievu, kā tāds lūka līguma plāksnītas divas puses, kuras saliekot kopā, mēs piedzīvojam atkal savienošanos ar Dievu, un beigās jau, kā tas mans pastāstiņš par to veco kundzi, tas ir tāds mūsu ticības pamatus formējošs process, kuru pietiekam bieži savā dzīvē, nezinu, ik nedēļas, varbūt kādi vēlas ik dienas atkārtojot, tas mūsos ieliek kaut kādu tādu dziļāku pamatu, uz kura var veidoties mūsu dzīve. Rīt, kad tiksimies Elizejas dienā, es ceru, ka visi, kas gribat piedalīties, esat pieteikušies. Facebook lapās ir atrodama šī te saite. Droši vien dievkalpojuma laikā tad arī izmantosim šo klasisko ticības apliecību, jo, kā jūs zināt, svētdienās izmantojam to, kas ir arī tāda interesanta tradīcija, ka ticības apliecību var attīstīt un to savu izjūtu ielikt vēl arī citos vārdos, bet, nu, jā, tiksimies vismaz vienu daļu no jums rīta klātienē, bet laikam no pāriem jāsaka šovakar visu labu. Paldies un uz tikšanos citās reizēs.